Līvānu novada domes pārstāvji sveica vizuālās mākslas konkursa Ziemassvētku apsveikuma kartīte laureātus. Konkursā bija aicināta piedalīties Jakaba Graubiņa Līvānu mūzikas un mākslas skolas mākslas nodaļas 1. līdz 8. klašu audzēkņi, un uzdevums bija iesniegt attēlus, ko varētu izmantot Līvānu novada domes Ziemassvētku apsveikumu kartītes izgatavošanai. Apsveikumu kartītes Ziemassvētkos mēs jau daudzus gadus izvēlamies īpašas. Nevis vienkārši nopērkam jebkādu kartīti, bet ļoti daudzus gadus mēs esam atbalstījuši labdarības organizācijas, iegādājoties apsveikumu kartīti daļu no līdzekļiem ziedojot labdarībai. Un tā ir Līvāna no domas tradīcija jau ļoti, ļoti sen. Es domāju, ka vismaz 10 gadus atpakaļ jau. Bet pēdējos gados mēs esam uzsākuši sadarbību arī ar bērniem un ar dažādām vietējām organizācijām, gan ar Balto māju iepriekšējos gados. Un šajā gadā ar Līvānu bērnu mūzikas un mākslas skolu, tieši aicinot vietējos bērnus piedalīties ar saviem zīmējumiem šajā te konkursā. Konkursa žūrijai nebija viegli no kopumā iesniegtajiem 36 darbiem izvēlēties to vienīgo, kas rotās Ziemassvētku apsveikuma kartītes vāku, jo visi darbi tika atzīti par skaistiem un interesantiem. Uz apsveikuma kartītes tiks attēlots darbs, ko radījusi 13-gadīgā Ieva Stikāne. Viņa ieguva konkursa galveno balvu. Es biju diezgan pārsteigta, gan tieši es, jo atzīstas mana klasē arī bija ļoti daudz skaistu darbu. Vēl divu darbu autoriem komisija piešķīra veicināšanas balvas, savukārt 5 darbu autoriem mazās veicināšanas balvas. Es zīmēju uz melna papīra ar dzeltenām krāsām, eglītes un ar sniegu. Ar ko tev asociējas Ziemassvētki? Ar dāvanām, egli un galvenais ir mandarīni. Es zīmēju vairākus Ziemassvētku simbolus. Piemēram? Nu, Ziemassvētku cepuri, eglītes, sniegavīri. Viegli bija izdomāt, ko zīmēt? Nu, pirmie trīs lietas bija apmēram vieglas, bet tad jau īsti nevarēja saprast, kas vēl varētu it kā būt kaut kāds simbols apmēram. Visi konkursam iesniegtie darbi ir apskatāmi Līvānu novada pašvaldības Facebook profilā, kā arī Līvānu novada domes mājaslapā. Savukārt konkursa uzvarētājas Ievas Stikānes darbs jau atrodas tipogrāfijā un drīzumā Līvānu novada pašvaldības īpašā dizaina Ziemassvētku kartīte ceļos pie aptuveni 250 pašvaldības sadarbības partneriem gan Latvijā, gan ārvalstīs. Apsveikumu saņems arī valsts prezidents Egils Levits, ministrijas, dažādas valsts un pašvaldību institūcijas, kā arī Līvānu goda pilsoņi. Uz kartītes aizmugurējā vāka būs informācija par vāka dizaina autori.